Zem burām ir mājīga kafejnīca pašā Jūrmalas sirdī, Bulduru centrā, netālu no Bulduru dzelzceļa stacijas un pludmales. Tas ir neliels ģimenes uzņēmums, kam jau 20 gadus rūp viesu labsajūtu un ērtības. Tāpēc ir padomāts gan par bērniem, gan par četrkājainiem draugiem. Esam iekārtojuši plašu un ērtu vasaras dārza terasi, uz kuras var ērti uzbraukt ar velosipēdiem, bērnu ratiem, kā arī invalīdu ratiņiem. Zem burām ir iespējams nobaudīt dažādus ēdienus un gardumus katra gaumei, izmantojot tikai vietējos pašu audzētus produktus, dārzeņus un gaļu. Pie mums ir iespēja nobaudīt dažādus Eiropas klasiskās mājas virtuves un uz ogliem gatavot ēdienus. Piedāvājam arī brokastu ēdienkarti, veģetāros ēdienus, kā arī īpašu ēdienkarti bērniem. Īpaši gardumi atradīsies Turku nacionālās virtuves cienītājiem. Lepojamies ar autentiskām turku receptēm, ko gatavo turku pavārs Jusufs. Īsts meistardarbs ir Adana Jēra kebabs, kas ir viens no slavenākajiem turku virtuves šedevriem, kas noteikti jānogaršo ikvienam. Kafejnīca arī iespēja baudīt īstu turku tēju. Turku tējas dzeršana ir īpaša tradīcija, kas ir cieši saistīta ar viesmīlības izrādīšanu. Kafejnīcas ēdienkartē atradīsiet arī citus uz ogliem grilētus ēdienus un pašu rokām gatavotus gardumus. Zem burām iespējams izdevīgs biznesa pusdiena piedāvājums. Blakus kafejnīcai pieejama bezmaksas autostāvvieta. Vasarā brīvdienu vakaros jūs priecēs arī dzīvā mūzika. Iepriekšējai galdiņu rezervācijai un pasūtījumiem zvanīt pa tālruni 22026438. Darba laiks vasaras sezonā katru dienu no 9 līdz 23. Fantastiskā kafejnīcas komanda katru klientu uzņems kā savējo, jo tas ir ne tikai mūsu darbs, bet arī hobijs un dzīves stils. Nāc un palutini sevi un savu ģimeni zem burām!